Es gribētu pieminēt, jau pieminētajā piemiņas pasākumā piedalījās arī Jūrau Biško no organizācijas Grib palīdzēt bēgļiem, kurai prokurori šobrīd prasa 1,5 gadu cietumā par nelikumīgas robežas šķērsošanas organizēšanu personu grupai. Prokurori ieskatā šī rīcība ir uzskatām par īpaši kaitīgu, jo ir veikta laikā, kad notiek Lukašenko hibrīdkarš pret Latviju, speciāli organizējot cilvēku plūsmas. Robiško pati saka, ka viņi ir glābusi dzīvības un ka palīdzība patvērumu meklētājiem nav noziegums. Kažoks kundze, zina, ka jūs arī esat parakstījis to vēstuli līdz ar vairākiem simtiem citu augstākajām valsts amatpersonām ar nosaukumu Brīvību ievai, uzsverot, ka jūs arī neaicinat iejaukties tiesas darbā. Kā šīs amatpersonas var šo mērķi sasniegt, neiejaucoties tiesas darbā? Jūrau Biško ir viens no tiem retajiem cilvēkiem, kas ir gatavi riskējot pat ar sevi, palīdzēt jebkuram cilvēkam, kurš ir nonācis nelaimē. Un tāpēc tas, ka viņa piedalās atbalsta pasākumos vienalga palestīniešu civiliedzīvotājiem vai viņa brauc uz robežu palīdzēt bēgļiem no Sīrijas, kuriem nu, vienam vismaz tiešām arī tika piešķirts patvērumu status, nu, šo to par viņu raksturo. Starptautiskā prakse un arī tas, ar ko šobrīd strādā Eiropas Savienība, ir nepielīdzināt šāda veida palīdzību cilvēku kontrabandai, izstrādāt likumos ļoti konkrētas atrunas, kas pasaka, ka palīdzība cilvēkam nelaimē nav tas pats, kas cilvēku kontrabanda. Tas ir tas, ko mēs ar šo vēstuli vēlamies panākt. Bet vienlaikus šobrīd Latvijas likumā tas nav un līdz tiesas beigām droši vien nebūs. Nu, kā mēs arī lasījām šodien prokurors izplatītajā paziņojumā, ka zināmā mērā šie ir vainu spēcinošie apstākļi par to, ka šajā situācijā uz robežas tas kā vainu pastiprinoši apstākļi. Bet es gribēju minēt, ka Jūrau Biško manā skatījumā, tā distancēti paraugoties, zināmā mērā kļūt par simbolu, arī ideju sadursmēm Latvijā, attiecībā uz to, ka ir cilvēki, kas idejas vārdā ir gatavi glābt cilvēkus, pat ja tas pārkāp likumu. No otras puses ir tie, kas saka, likumu nevar pārkāpt ne pie kādiem apstākļiem, jo nu, valsts likums pāri visam. Un šādās situācijās tā ciniski absolūti raugoties, ka cilvēks kļūst par simbolu starp tādām lielām sadursmēm, tad iespējams pat, ka, lai cik tā nebūtu personīga traģēdija, tās idejas nešanai, tas pat šādās situācijās iespējams kalpo par labu, proti, ja cilvēku tiesību pārstāvs un viņu aizstāvošie tomēr tiek ieslodzīts, nu, tad viennozīmīgi šīs viņa paustās idejas šajā te grupā izskanēs vēl tālāk, vai ne?